Sveiki! Šodien parunāsim par Baltijas jūru. Tiem, kas nezin, Baltijas jūra ir viena no piesārņotākajām un netīrākajām jūrām pasaulē. Galvenais piesārņojuma iemesls ir industriālā ražošana un notekūdeņi no pilsētu kanalizācijām, kas vēsturiski ir novadīti pa taisno jūrā. Jāsaka, ka situācija ir drastiski uzlabojusies, jo jau kādu laiku notekūdeņi tiek attīrīti un piesārņojums no tiem ir drastiski samazinājies. Bet vēl joprojām ir saglabājies vēsturiskais piesārņojums, un tādēļ ūdenī ir daudz uzturvielu, kas izraisa aļģu ziedēšanas uzliesmojumus. Tie savukārt izsūc no ūdens skābekli un padara noteiktas jūras zonas neapdzīvojamas citiem augiem un zivīm. Jāsaka, ka problēma ar aļģu uzliesmojumiem ir tik liela, ka tos var redzēt pat no kosmosa. Šos apgabalus jūrā sauc par nāves zonā. Nāves zonas nav tikai cilvēka radīts fenomens. Tās ir bijušas Baltijas jūrā arī tūkstošiem gadu pirms industriālās ražošanas, jo jūra ir ļoti šaurs savienojums ar okeānu, un ūdens apmaiņa tās baseinā notiek apmēram reizi 25 gados. Vēl viens piesārņājuma avots ir ķīmisko ieroču un citu industriālo atkritumu gremdēšana jūrā. Pēc otrā pasaules kara sabiedrotie, galvenokārt Padomju Savienība, lielu daļu no vācu ķīmiskajiem ieročiem nogremdēja Baltijas jūrā, speciālās zonās, kas redzamas šajā kartē. Ieroči tur tika nogādāti ar kuģiem un pārmesti pāri bortam. Līdzīgi tika darīts arī ar bīstamajiem atkritumiem no ražošanas procesiem. Tos salēja mucās, kuras piepildīja ar cementu, un tad nogremdēja jūrā. Lokācijas, kur notika šīs izmešanas, bieži vien netika atzīmētas kartē, tāpēc cik pa laikam zemūdens kabeļu licēji vai kādi citi Baltijas jūras zemūdens operāciju veicēji uzdurās uz šiem atkritumiem. Daudzi no ieročiem un mucām gadu desmitu ietekmē ir sarūsējuši, un šīs toksiskās vielas nonāk jūras ūdenī, kur tas var radīt nopietnus draudus ekosistēmai un cilvēka veselībai. Līdz šim nav veikts nekādas vērienīgas operācijas, lai no jūras gultnes izceltu ķīmiskos ieročus un citus atkritumus, jo attīrīšanas izmaksas ir ļoti lielas, kā arī lielākā daļa no ķīmiskajiem ieročiem un mucām ir tik sliktā stāvoklī, ka tos kustinot ir iespējams nopludināt vēl vairāk ķīmijas. Jāsaka, ka Baltijas jūrā pēc otrā pasaules kara tika iemest arī vairāk miljoni tonnu parastās munīcijas, mīnu, lādiņu un citu ieroču. Šajā video redzams, ka Britu armija pēc kara salas mīnus un tās vienkārši izmet ūdenī. Nav gan zināms, vai tas notika Baltijas jūrā. Iepriekš minēto piesārņojumu dēļ, zinātnieki iesaka Baltijas jūras zivis uzturā lietot ļoti mazos daudzumos, īpaši jāpievērš uzmanība lielu un treknu zivju patēriņam, jo tās uzkrāja dioksīnu un smagos metālus tieši taukodos. Piemēram, Dānija vispār neiesaka ēst Baltijas jūras lašus, kas ir smagāki par 5 kg. Mazākas zivis, kā reņģes un brētliņas, satur daudz mazāk šo vielu, tāpēc tās uzturā lietot ir daudz drošāk. Ja noskaties šo video līdz galam, nospietam patīk, varbūt pats esi novērojis dīvainu piesārņojumu Baltijas jūrā, vai zini par šo tēmu, ko vairāk, droši ieraksti komentāru un tiksimies nākamajā video.